plašākajam kazino Latvijā jauna un jaudīga starta paka. Ienāc PavBet LV. Labdien, šis ir PavBet Shootrounds. Redījums par un ap PavBet Latvijas-Igaunijas basketbola līgu. Šodien redījumā VF piedzīvo jau trešo zaudējumu sezonā. Ventspils pagarina savu uzvaru sēriju līdz piecām. Tāpat pārspriedīsim Ventspils un Ogres gaidāmo dueli un pamācīsimies igauņu valodu. Bet par visu pēc kārtas. Šodien par visu iepriekš minēto mēs runāsim kopā ar studijas viesi Reinu Lāci, basketbola žurnālistu, arī spēļu komentētāju. Prieks tev redzēt. Sveiks, Andrejs. Sveiki visiem skatītājiem. Daudz mums sezonas ievadā sanāca runāt par VF Rīga, bet nu arī šajā reizē mēs nevaram izvairīties no tā, jo VF piedzīvojas trešo zaudējumu tikai sešās aizdzītās spēlēs, un šobrīd turnīra tabulā ieņem necilo 10. Pozīciju. Turnīrs beigtos šobrīd, tad Vēstnams nebūtu iekļūst izslēgšanas turnīrā. Un trīs zaudējumi ir tik pat, cik visā pagājušajā sezonā kopā Vēfam. Kopš Latvijas-Igaunijas līga eksistē, Vēfam nav bijis nevienā sezonā vairāk par trim zaudējumiem. Kā tev šķiet, Reini, vai šogad būs vairāk? Būs vairāk, es domāju, pavisam noteikti. Nu, labi, vienkāršākais, ko es varu pateikt, ir tas, ka vēl sagaidām vienu spēlē Prometeja komandu. Kas ir smagākais pretinieks šajā sezonā, bet es domāju, pret citām komandām arī nav vairs tik liels tāds nu, parastais pārsvars, kas rastos, ja visi spēlētāji nospēlētu savu spēju robežās. Es domāju, varam izjust to, ka sastāvs palicis vājāks. Aleksandrs Madsens acīm redzot bijis neizstājams. Es domāju, to varēja daļai jau nojaust, arī citi nespēlē. Vismaz bieži vien neizved spēli savu spēju robežās. Un man šķiet, ir vajadzīga krietni lielāka piepūle un labāks sniegums no līderiem, lai reiz pēc reizes VF tik galā pretiniekiem, kāds varbūt labāk ir sanācis cits sezonas, ka tas nu, vidusgals nevar tik labi pacīnīties katru reizi pret viņiem. Nu, svētdien šo trešo zaudējumu VF piedzīvoja izbraukumā Tallinā pret Kalev Kramo ar 66-78. Kalev bija gandrīz visu spēli vadībā un vienbrīd pat plus 14. Tev sanāca redzēt šo spēli, kas ir tie tavi takeaway no šīs spēles, ko tu varēji paņemt līdzi? Nu, tādas vienas spēles kontekstā, es domāju, tur bija ļoti daudz lietu, kas gāja pret VF, un varbūt tās nav tās interesantākās, un uz tām nevajag ieciklēties, bet nu, gluži vienkārši es domāju, ka metieni arī nesakrita, un tas ļoti ietekmē vienas spēles kontekstā VF komanda 8 no 29 tālmetieni. Liela daļa pietiekami brīvi, es domāju, Abrams un Gulbis 0-4 abi neuzmetīs ļoti bieži, gluži kā 14 no 27 soda metieniem. Jā, arī jau ne. Tās tādas vienkāršās lietas, tu izspēlētu tos notikumus 10 reizes, nu, VF-am 9 reizes visticamāk būtu labāk precizēt, bet es domāju, labi bija arī novērojums, nu, tādas kļūdas, kas varbūt ilgtermiņā liek vairāk uztraukties vai raizēties. Kamēr galvenokārt Zorix un Bruks ir pie šprices, man šeit ņem arī plus mīnus bija tuvu nullai, tikmēr VF spēlēja līdzvērtīgi, bet, nu, piemēram, Zabrams, es norādītu, te 20 minūtes nospēlēts šķiet visas ceturtā numura pozīcijā, un tas bija redzams vairākos mačos, ja viņam neiekrīt tālmetieni, nu, viņam praktiski nav vispār nekādas pievienotās vērtības. Skaidrs, ka tas tāds primitīvs veids varbūt kā skarīties uz lietām, bet, nu,
tādā situācijā, es domāju, tas arī ir vienkāršākais veids, kā noteikt leģionāru kaut kādu nodarību. Viņš nospēlē 20 minūtes, viņam ir 2 punkti un 3 atlikušās bumbas. Vidējais spēlētājs vienkārši tiekot pie tik daudz minūtēm radītu lielāku labumu komandai nekā šo. Un varbūt kaut kādu spacingu viņš palīdz, tīri tāpēc, ka viņš tur stāv, bet citādāk. Nu, es domāju, amerikānis šādā mačā nevar tā atļauties nospēlēt. Es varbūt ieciklējos uz viņu, un tas nav taisnīgi pret viņu, bet nu, viņš nav spēlējis labi. Tas ir ļoti, ļoti sāpīgi komandai, kurai vajag no leģionāriem labu sniegumu. Ja mēs runājam par leģionāriem, tad Hamiltons ir pametis komandu, viņa vietā ir Kozijs. Kā tev patīk šī rokāde? Nu, it kā Zorikam plašāk pavērs rokas būt uzbrukuma noslēdzējiem, nevis veidotājiem, kāds bija iepriekš. Kā tev izskatās šī rokāde Hamiltons pret Kozi? Es teiktu, mazāk talants palicis, bet vairāk saprāts komandā kaut kā mazāk tā. Riska, ja? Mazāk riska, nu, man šķiet, skatoties viņa karjeras vēsturi, atceroties viņa fināls arī 19. Gadā pret Ventspilu, tie metieni viņam sāks krist, pagaidām šķiet ne čempionīgā. Jā, nu šajā spēlē 3-9 no tālens, kas nav traģiski, bet 2 punktu metienu tā arī nevienu netrāpīja. Un 3-14 kopumā no spēles. Nu, tieši tā, es domāju, tās vairāk tāds nianses, ja patiešām vairākas mēnešas nekritīs metiem būs slikti, bet nu, mazāk kļūdu arī, starp citu, bija VFM nekā Kalevi komandai. Uz kaut ko, es domāju, tas norāda, ar viņu ir tāds labāks līdzsvars laukumā. Bet vai tie griezti ir augsti? Es domāju, ka vismaz pagaidām ar šādu sastāvu VFS noteikti ir parocīgāks pretinieks vienkārši vājākām komandām tā nomināli. Un kaut kas patiešām, varbūt tur var vilkt paralēles, varbūt tā ir sakritība NBA, bijušiem NBA spēlētājiem, kaut kas par Latviju nelīdz galam patīk. Es nezinu, ja mēs tagad ietu cauri visiem, kas ir spēlējuši NBA un pēc tam nonākuši Latvijā. Josh Harrelsons, tā ir VF vilšanās sezonas zaudēts finālā pret Valmieru. Pirms tam Ventspilī leģionārs man izkrīt vārds no atmiņas Brendons Hunters. Es arī nedomāju, ka nospēlē labā līmenī. Man šķiet, tomēr var kaut kādu zināmu sakarību atrast, ka tie, kas ir spēlējuši NBA, nu viņiem tā galva ir tādā līmenī, ka viņi nu, vai nu nenovērtē, vai neuzskata, ka viņiem tur būtu jāatrodās. Nu, nav tie papildinājumi bijuši parasti tādi komandai labu rezultātu radoši. Un es pilnībā saprotu, kāpēc Hamiltons ir atskaitīts. Tur talanti bija pār pārēm, bet nu, nespēlēja viņš labi vai negribēja spēlēt. Viņš labi grūti saprast, tas viņam jāprast. Ja, nu, VFS pirms sezonas tika stabili pieskaitīti tām fināla četrnieku komandām prognozēs un minēt kā galvenā favorīta arī uz finālu, kā aktuālie čempioni. Vai tagad tas ir mainījies un tagad, kad mēs redzam, ka VFS var zaudēt, jo viens ir zaudēt Liepājai, kur nāk šī lirika par to, ka var nenoskaņoties spēlē un tamlīdzīgi, bet šī spēle varbūt tomēr iznes vēl kaut kādas citas problēmas arī tādā lielākā kontekstā un VFS var būt cietais arī pret citām komandām, kā Kalevs, varbūt vēl kādu. Es domāju, noteikti parādas problēmas. Jautājums, vai viņi var mainīt un cik ļoti viņi var atļauties mainīt sastāvu sezonas gaitā. Visticamāk, VFM tās ir lielākas iespējas nekā komandai, tur, teiksim, no 5. līdz 10. vietai, kas tur cīnīsies par vietu play-off. Bet es vienlaikus teiktu, manuprāt, nu, Tallinns Kalev arī ir spēris soli atpakaļ komplektācijas ziņā. Nav tik daudz leģionāru, vai vismaz tādu ļoti ambiciozu līmeņu leģionāru, galgāk Gilberts. Liela daļa Pērnavas komandas ir pārnācis. Jā, arī starp citu igauņu spēlētāji. Nu, tas pats Konačuks arī man šeit pārnācis tieši no Pērnavas komandas. Tā kā arī viņiem ir tāds solīts lejup ambīcijās, un man šķiet, ja mēs tā skatāmies, tas paver noteikti plašākam komandu lokam iespēju iekļūt fināla četrniekā. Es domāju, bez Prometeja. Nu, neviens šobrīd nevar sist roku pie krūtīm un teikt, ka mēs patiešām tur būsim. Īpaši, starp citu, būs interesanti pavērot pavasarī, vai komandas gribēs atrasties 4. un 5. vietā. Nē, būtu jāspēlē pret Prometeju. Jā, apzinoties, ka tev uzreiz nu, tā realistiski, ja Prometejam nav kaut kāds veselības problēmas, nu realistiski tu uzreiz pretendēsi bronzu. Bet vai tas ir tā vērts, lai atlektu uz 6. pozīciju un nu, visticamāk spēlēt pret Kalev Ventspils vai jebkuru komandu F, kas ir labi nospēlējis regulāru sezonu. Nu, es domāju, ka neviens tā arī negrib riskēt, tā kā man šeit tie pāri var būt tādi saudabīgi. Es domāju, triju spēļu sērijā, ja F ir augstāk izsēts, nu, viņi uzvarēs, bet noteikti, ka viņi nejūtas pat tik pārliecinoši. Domāju, kā cits gads, ka piemēram tur ar Apli viņi izrēķinājās. Neskriesim noskumiem pa priekšu, vēl ir lielākā sezonas daļa priekšā. Līdz izlašu pārtraukumam VFM vēl jāizvada divas spēles, mājās pret Apli un pēc tam viesos pret Igaunijas čempioniem Pērnavu. Sēkosim spēlēm, bet tagad ejam tālāk. Kamēr VF cīnās ar savām problēmām, tikmēr Latvijas čempionu tituliem bagātākais klubs Ventspils sezonu iesāca svareni. 6 uzvaras 7 spēlēs, 5 uzvaras izcīnītas pēc kārtas.
Nu, ja skatāmies statistikā, tad Ventspilī redzam, kāpēc Ventspils atrodas tur, kur tā atrodas. Arī galvenajos statistikas rādītājos Ventspils ir otrajā vietā aiz Prometeja, gan rezultativitātē, gan izcīnītajās bumbās atdotajās piespēles efektivitātē. Šeit arī varam aplūkot šo piecu uzvaru sēriju pēc kārtas Reinī. Vai Ventspils šobrīd objektīvi ir otrā spēcīgākā komanda līgā, tur, kur tā atrodas arī turnieru tabulā? Es būtu gatavāks to teikt, ja viņi būtu labāk nospēlējuši pret VF komandu. Es labi saprotu, kādi argumenti būtu trenerim Fogelam un Ventspils pusē. Nu, viņi patiešām neveicis ar viņiem ar veselību, kā atgriežas viens spēlētājs, tā cits nevar uzspēlēt. Bet nu, tomēr pret VF komandu nebija īsti ceturtā ceturdaļa. Tas man liek domāt, ka ja mēs ņemam vērā šo faktoru, nu, viņi nevar tā objektīvi teikt, ka viņi ir otrie stiprākie. Vēl es piezīmētu, ka 6 no 7 spēlēm aizdīts par komandām, kas nav play-off zonā. Ironiskā kārtā viens ir VFs, labi, to varbūt neuzversim nopietni, bet viņiem tomēr ir mazliet, es domāju, palīdzējis kalendārs, jo ir vesels komplekts ar mazo Tallinas, Kalev ar Taltek, ar Valmieru. Nu, lai gan mazais Kalevs šogad nemaz nav tik mazs, kā tas nu, bija pagājušajā sezonā. Bet pagaidām viņi uzvars nekrā, es domāju, tas arī kaut ko norāda. Es gribu redzēt, kā viņiem sanāks spēles pret spēcīgākām komandām, bet tas savā ziņā bijis tāds Ventspils rokraks šajās Latvijas-Igaunijas līgas čempionāta sezonās. Viņi mērķtiecīgi un ļoti regulāri tiek galā ar to vidusmēra slāni, kas iespējams nepadodas citām komandām, kam ir augstas ambīcijas. Es domāju, īpaši būtībā attaisno to savu statusu. Tieši tā. Un tas man arī liekas zīmī, ka mēs, ņemot vērā, ko mēs Latvijā zinām par BK Ventspils vēsturi, mēs, protams, uz viņiem pēdējā sezonā skatāmies nu, mazliet nožēli, ka ir bijuši labāki, grandiozāki laika, bet nu, vismaz runājot ar klubu pārstāvjiem no Igaunijas, es vēl viņu balsī saklausu to, ka nu, tas tā tomēr ir Ventspils, un ko tu sagaidi no mums, un mēs taču tā nevarēsim uzvarēt. Es domāju, Igauņiem ir, zinām, bība un respekcija, jā, tiešām. Un es nezinu, vai tas arī pārnes uz spēlētāju prātiem, bet, no acīm redzot, Ventspils to ļoti labi tajā pusē spēja uzturēt. Viņiem arī parasti sanāk šie izbraukumi un divas spēles pēc kārtas uzvarēt. Viņiem ir godam nopelnīt otrā vieta tabulā, bet es neteiktu, ka viņi ir otrā labākā komanda kaut kā tā. Šobrīd. Ja mēs runājam tieši par basketbolu, rādīto basketbolu, tad liela loma noteikti ar metieniem no distances. Ir daudz izmestu trīs punktu metienu, daudz ir iemestu. Un saspēles vadītājs Gandi Jeros, viņam izcils sezonas sākums šobrīd pēc pirmajām 7 spēlēm 65% trāpīt 3 punktu metiem. Tu redzi, ka viņi tā kā veidos to savu spēli tieši šādā veidā, caur no perimetra vairāk? Es domāju, ka viņiem ir labi spēlētāji, parocīgi spēlētāji, kuriem ir brīvība spēlēt pie trenera Fogela. Nu, sarunās ar viņu es arī esmu tā nopratis, nu viņš neliek dūru galdā un nesaka, ka esmu spēlētāju treneris, ka man patīk dot spēlētājiem brīvību, bet katrā ziņā viņš to nenoliedz un viņš arī atzīst, nu ka nu viņš teiksim tā lieki nemaisās spēlētājiem ceļā, es domāju tādiem gluži kā Gandiem Rosam arī Arturam Ausējam, nu ļoti parocīga sistēma, kurā spēlē, starp citu temps viņiem pagaidām ir bijis nenormāls spēlēm, ātrākais līgā, var ticēt statistikai, nu tā arī izskatās uz aci. Basketbols tur ļoti jūtas ļoti brīvi, brīžiem varbūt dara pat vairāk nekā viņi spēja robežas tādas atļauj, bet arī šajās minētajās spēlēs tas bieži gājas cauri un nu, ja krīt Ventspilī tālmetienu uz to metienu skaitu, viņi patiešām varbūt neapturami un es domāju, tā ir tāda laba sinerģija šiem spēlētājiem Gandiem Rosam, es domāju, labs treneris, pie kura pakāpties uz augšu Eiropā. Jā, nu Ventspils paturpinot par šo uzbrukumu, tad mēs arī redzam vairāk kā 80 gūti punkti katrā spēlē arī zaudējumā VFM. Tik gūti 80 punkti, vai tas nozīmē, ka nu, ja būtu jāmeklē kaut kur kaut kādas problēmas vai lietas, kur varētu uzlabot, tad tas ir tieši spēle savā laukuma galā? Domāju, ka jā. Vispār centrameti kā tādi, atceramies pagājušo gadu Šeļakovam bija savainojums pret VF Rīgu. Es domāju, būtu bijis super LBL fināls arī, ja gluži vienkārši būtu garš spēlētājs, kurš var izdarīt savus pienākumus aizsardzībā, savākt grozu, varbūt reizēm mazliet noslāpēt tempu, lai nav tāds uzsist piezīmi. Nu, tieši tā, nu Šeļkovs to māk, bet sapcīt, nu ja tu sit piezīmes, tad tev uzreiz spēles laiks ir ierobežots, skaram 20 minūtēm, un es domāju, bet tu sāc spēlēties ar pretinieku mentālo prātu. Nu, ja vien būtu tik slikti sodu metāji arī citās komandās, basketbola klubam Ventspils, tas patiesībā viens tāds vienīgā lieta, kas praktiski šobrīd nav sanākuši, šķiet ap 60% sodu metējiem precizitāti viņiem pašiem personīgi ir, es domāju, labs spēlētājs garajā galā, iespējams kaut kur atrodot kādu zem tādas tirgus vērtības, kādas sev nav Eiropā pierādījis, tas viņiem palīdzētu tādiem lielajiem, nu, medaļu mačiem, kur 40 minūtēs viņi patiešām, ja uzbrukums tā iet, viņi var nokost visus pretinieks gan jau līgā.
Nu, es nezinu, redzēsim, kā kādam iet par Prometeju, viņam arī novembra beigās pašiem ir spēle, bet es domāju, garajā galā viņam pietrūks kāds spēlētājs. Jā, nu, ja mēs runājam par spēlētājiem atsevišķi, tad nu, statistikā mēs redzam izceļas viens spēlētājs, Linards Jaunzemes ar ļoti produktīvu sniegumu, aizpild dažādas statistikas ailītas, bet tā labā lieta droši vien ir tā, ka nu, Ventspilnieki nav atkarīgi no viena paša Linarda, to mēs arī redzam šajā piecu uzvaru sērijā rezultatīvāko un labāko spēlētāju sarakstā parādās daudz dažādu uzvārdu. Katrā spēlē tie var būt atšķirīgi. Jā, es domāju, tas arī no tās spēles manieres ir atkarīgs un tāpēc tas rezultāts tā top, jo teoretiski jebkurā brīdī kāds var uzņemties situāciju. Nu, Linards arī tādā ziņā man šeit ir labs piemērs. Viņam vieno mīļākajām darbībām vispār ir spēlējot perimetru, viņam daudz jāspēlē bumu rokās, jānodod aizsargiem, viņš jebkurā brīdī var parādīt, ka dos aiziet pēkšņā caurgainā, tas plūstošais uzbrukums paver iespējas izcelties un Jaunzemes to ir izcili izmantojis, nu praktiski grūti pat nosaukt kādu, kam nav sanākusi sezona pagaidām. Nu, ar Linardu arī turpinām, jo es paprasīju viņam par komandas uzvaru sēriju, arī par pašu efektīvo sniegumu un arī to, kas ir jāizdara, lai uzvaru sēriju paturpinātu nākamajā cīņā pret Ogri. Šobrīd mēs esam nu, labā formā, es teiktu, bet noteikti ne tajā labākajā. Var uzskatās spēles, nu, uzvaras nāk, bet viņas nenāk tik viegli, varbūt, kā gribētos. Ir visu laiku, tie, līdz tam puslaikam mēs tur, var teikt, mocamies, kaut ko spēlējam, tas rezultāts ir tur vienlīdzīgs, un tad mēs tur trešajā, ceturtajā tikai nolaužam viņas. Tā ka noteikti mēs spēlējam salīdzinoši labi, bet tas potenciāls mums ir daudz, daudz lielāks. Tie, kas mēs esam kodos, tie jau mēs viens otru labi zinām, tur kā spēlēt ko. Bet jā, tagad šiem ārzemniekiem bišķi grūtāk ir tā iespēlēties, mums man tā liekas. Kaut kā var just, kad spēlēs, nu, neveidojās īsti tā saikne, varbūt tām uzbrukumā tieši un arī aizsardzībā. Bet nu, mēs cenšamies jā, kaut kā atrast to saikni, noteikti tajā treniņa procesā vairāk mēs tagad trenēsimies, tad varētu arī būt tā, kad atradīsies. Jo mums sākumā sezonas jau bija tas, ka mums tas treniņa process bija labs, bet mums bija spēlētāja trūkums visu laiku kaut kādām mikrotraumām vai ko. Un mēs ilgu laiku nevarējām kārtīgi treniņos spēlēt basketbolu. Kā tu uztver šīs spēles par to, kā jūs komandā uztverat spēles par to, ka tas ir tāds principiālākais pretinieks, nu no tā, nu kaut kādā savā ziņā arī bez vēsa nākamais? Jā, pavisam noteikti mēs uztveram to principiāli, jo nu, tiešām, kā tu saki, mums sanāk daudz viņiem spēlēt visu laiku pusfinālus praktiski visās pusēs. Un paši redzējām pagājuši, ka tas pusfinālus bija ļoti aizraujoši ar viņiem. Tā ka jā, tās visas spēles mēs noteikti ejam. Tādu vēlmi tā kā dubultā viņus uzvarēt. Tā spēle nāk, viņa būs grūta, mēs to zinām, un tā viņa dubultas tāds prieks beigās ir, kad uzvaram. Jā, tā kā mums ir tāds. Ir sanācis paskot Ogrei, kā tu raksturot viņu spēlēto basketbolu? Jā, es skaties spēles. Noteikti, kad viņi spēlē tāpat kā vienmēr ātri. Tagad viņiem vēl Lassenbergs, dārgais, kas ir abi divi iet, ātrējos uzbrukumos mēģina ievadīt spēli, metiens ārā, trīnieks, tā bumba visu laiku kustās. Tā kad jā, viņiem tā ātrā spēle man dalīs, kas ir galvenais viņiem. Ja to mēs apturam, neļaujam mēs trīnieks, tā kad tad vajadzētu būt visam kārtībā. Pastāst par šo dueli, kas ir jāņem vērā spēlēt pret Dārgo un kā viņu varbūt apspēlēt, kas ir viņa kaut kādas mīnusiņi, kuru ko tu vari izmantot. Man galvenais ir neļaut viņam ieskrēties, apturēt viņu pirms trīs punktu līnijas, provocēt varbūt labāk uz metienu. Kaut gan šogad jau nevar zināt, vai var ļaut viņam mest, viņš tur diezgan labi samets. Daudzam izmets, bet laikam viss tur samets. Bet uzbrukumā es nezinu, jāspēlē tas pats ātrais basketbols. Kaut kur jāskrien apkārt, jādod iespēles, jāieraujās, jāpupo, un tad jau tur var atrast tās šķirbas, jo aizsardībā viņš arī tomēr labi spēlē, tas nav tik viegli viņu apspēlē. Tu esi viens no labākiem bumbu pārtvērējiem līgā, un īstumā tas ir tev raksturīgi bijis vienmēr, kamēr tu spēlē LBL-ā, kad tu labi pārtver bumbas. Kas ir tas tavs noslēpums pastāsts, tiem, kuri arī grib būt labi bumbu pārtvērēji? Es nezinu. Jābūt agresīvām aizsardzībā. Jāredz kaut kādas piespēles, jo bieži vien, nu man tā ko es esmu novērojis, kad spēlē pick and roll, tad vienu roku es paturu lejā, jo ja mazais dos bounce pass garajam,
tad ir ļoti liela iespēja, ka tā roka, kas ir lejā, viņš var praktiski iemetīs viņā. Un tie ir feiki daudzie, ka tu pamāni, ka tiesi, ka nē, un tad apjūk un dod to piespēju, un tad ir lielāka iespēja pārtvert. Zip un gatavs! Ātrākā izklaides vietne Latvijā – izmaksa vairs nav jāgaida. Absolūts izmaksu rekords – tikai Pafbet LV. Linards Jaunzemes, ar viņu ierunājāmies arī par gaidāmo spēli pret Ogri. Un tieši tas ir mūsu pēdējais temats. 5. novembrī gaidāmais Ogras un Ventspils duelis. Šo abu komandu cīņā ir saucama par tādu kā Latvijas klubu basketbolu jauno, jeb pavisam jaunāko laiku klasiku. Jeb derbi, Ogra un Ventspils savā starpā tikšās 39 reizes. Pagaidām krietni labāk sekmējies Ventspilniekiem. Kopš 2015. Gada, kad pirmo reizi ogrēnieši debitēja LBL līmenī. Līdz šim, jā, tātad Ventspilniekiem sekmējies labāk, bet pēdējo 5 gadu laikā komandas aizvadījušas 3 LBL pusfināla sērijas un pagājušo sezonu arī Užavas kausa pusfinālā tikās savā starpā. Reini, vai Ogras un Ventspils dueli mēs drīkstam šobrīd saukt par Latvijas klubu basketbolu jauno klasiku? Jā, kāpēc gan es domāju, ja mēs tā pārlapotu vēsturi, nu, tu saki, 7 gadus tikušies, labi, tagad tāds sācinātāks attiecības bijuši 4 sezonas pēc kārtas. Parasti jau nesanāk tīri vai kaut kādas komandas tur maina virzienu vai viņām mainās līmenis. Nu, tās sērijas nav tik ilgstoši vienu pavasaru pēc otras. Nu, kaut kāds, piemēram, Jēkabpils Jūrmala nāk prātā, bija labs uzrāviens, bija vairākas tādas saistošas galotnes. Nu, tad vienam klubam vai nu mainās tur visa struktūra vai viņi pārtopa kaut ko citu, aiziet līgu zemāk, tas jau pārsvarā tos tādus principiālos dueļus izjauc. Un ja katru pavasaru tev sanāk īpaši arī šīm divām komandām, kuras tagad nemaina spēlētājs, katru pavasaru sanāk vienām par tām pašām sejām visu laiku spēlēt, es domāju, tas to odziņu piešķiļ, tā vispār vēsturiski radušies tādi, nu, sancensība vispār kā tāda, tā kā es domāju, ka pilnībā noteikti var. Jā, nu, ar visām sastāv problēmām, jeb tādu īso soliņu nogrei, uzvars izdevies krāt diezgan raiti. Te pašā laikā mēs droši vien varam teikt, ka no tādiem arī kalendārs ir bijis parocīgs, jo no tādiem lielajiem dūžiem līdz šim ir bijis tikai Prometejs pretī. Cik objektīvi ir, ja es iepriekš par Ventspilniekiem prasīju, tad tagad cik objektīvi ir Ogra trešā vieta tabulā? Jā, nu es Ventspils kalendāru arī tāpēc daļai nosaucu par tādu vēl relatīvu vieglu. Es domāju, Ograi ir līdzīga situācija, bet nu, mazliet varbūt smagāk gājis. Viņiem šķiet sanāk 4 spēles par komandām, kas nav play-offos. 3 ir tā kā tajā play-off zonā. Nu, es nezinu, kā cilvēks skatās Liepāju. Es domāju, ka ņemot vērā, kā Liepāja šobrīd spēlē, viņi ir tādā līmenī, tā kā tā tomēr bija pietiekami vērtīga uzvara, bet nu, tagad sako diezgan smags cikls. Vīmsi, Ventspils, Vef, Tartu, Kalev, Rapla, Vīmsi, 7 spēles, kur nu, es nezinu, vai kādā Ogra ir konkrēti favorīti, varbūt kādā mājas mačā attiecīgā. Tā kā ir liels iespējas, domāju, nu, teiksim, 2 uzvaras šajā spēļu nogriezinī savākt. Mēs pārliecināsimies par to, cik vispār Ogra ir gatava šai sezonā vai spēlēt tādā līmenī. Es domāju, galvenie jautājumi varētu būt par tām pozīcijām, kur iztrūks spēlētāji. Īpaši, es teiktu, attiec uz Magoni, Apsīti, kuri spēlē visticamāk pozīciju augstāk nekā lielāko daļu karjeras. Viņiem 4. Numura pozīcijā ir diezgan tāds liels, gan jau fizisks trieciens, jā, kas viņam ik pa laiku šajās komandās. Kurš nokomplektējušās spējīgāk, varbūt arī ir vairāk tādi kilogrami, ar kuriem viņi varētu izjust, ka viņiem pietrūks centimetru. Nu, redzēsim arī veselībai, es domāju, diezgan liels pārbaudījums. Ja, Jaunzemes jau pieskarās nedaudz šim duelim ar Kristapu Dārgo, abi ir savu komandu efektīvākie spēlētāji. Kā tu redzi šo līderu dueli, šo cīniņu savā starpā, kuram tur ir priekšrocības? Nu, es domāju, Jaunzemam vispār visa spēle gan arī balstīta uz to faktu, ka, ja tu esi lielāks vai smagnējāks par viņu, viņš uzķer tevi uz ātrumu. Brīžiem es tādu viltīgu izvaicību ļoti labi atrodu vietas vienkārši ap galu līniju, kur parādīties vai bez bumbas vai ar bumbu. Un, ja kāds pa viņu ir mazāks, viņš viņu iespiežu kā tāds nu, nosacīts spēku uzbrucējs, lai gan varbūt tādā Eiropas basketbolā viņam tomēr vajadzētu būt trešajam pēc pozīcijas. Un, nu, Kristaps Dārgais viens no tiem retiem spēlētājiem, man šeit, kuru nevar nevienā, ne otrā veidā šādi apspēlēt. Viņš ir gan pietiekami ātrs, gan nu, viņš ir diezgan spēcīgs, es domāju. Tādā ziņā Jaunzemam būs mazliet grūtāk, jo parasti savāktos savus punktiņus.
Bet vienlaikus arī nu, dārgiem tas nav tāds vienkāršākais duels otrā laukuma galā. Tā es domāju, viņi savā ziņā viens otru tādas stiprās puses neutralizē. Es tā godīgi sakot, man galvā nestāv īsti tāda atmiņa vai statistika. Vai viņiem vispār vienam pret otru sanāk tā īpaši izceltēs. Es domāju, nevienam ne otram nebūs viegli. Un tā ir diezgan liela atslēga, vai kāds no viņiem aizdīs tikpat labi mačs, cik ierasts, vai kādam tieši sanāks pretēties. Jā, nu, ja dārgais ir produktīvākais, efektīvākais spēlētājs komandā, tad nedaudz pārsteidzoši šī ogras labākais punktu guvējs šobrīd ir Renārs Magoni. Džālaži ir bijis labs un tāds stabils spēlētājs, bet nu, ne tas pats rezultatīvākais. Vidējo rādītāju noteikti veicināja viņa 33 punktu pret Talteku, atkārtots karjeras rekords. Gan par šo karjeras atkārtoto rekordu, gan par komandas sniegumu kopumā, līdz šim es vaicāju arī pašam Renāram. Man liekas, kad ir labi, būtu ļoti labi, ja mēs būtu vinnējuši arī Pērnavu, bet gribam līdz izlases pārtraukumam uzvarēt visu, kas ir jāuzvar, un nospēlēt pēc iespējas labāk, iztikt bez traumām, un līdz izlases pārtraukumu uzvarēt visas spēles, lai mums tā bilance ir diezgan zolīna. Grūtāk ir aizvadīt vairāk minūtes laukumā, bet nu, nekas sarežģīts nav. Nu, mūsu tas treniņu grafiks arī ir diezgan pateicīgs, ir viegli atjaunoties. Viens treniņš dienā varbūt pēc spēles ir grūtāk vairāk maliņas sāp, bet ir ok. Tad man labāk patīk pabukstīties garajiem nekā dzīties pakaļ ātrākiem, mazākiem spēlētājiem. Un es neesmu vērtis ātrākais čelis, tā kā, lai nāk vairāk masas klāt man, ko bakstīties, nekā skaidīt pakaļ mazajiem. Nu, pastāst par šo spēli par Talteku, par tavu pašu sniegumu, kā tev tas sanāca, jo tomēr, nu, tik rezultīvi tu nespēlē tik bieži. Jo tu vairāk meti, jo tev ir lielāka iespēja vairāk arī iemest. Nu, liels spēles laiks, daudz situācijas, vienkārši atliek to bumbu iemest grozā. Nu, tajā spēlē krita gan iz visu, ko metu groza virzienā. Nu, cerams, ka būs arī pārējās spēlēs tāpatās. Nu, saku, nu, komandas biedri uzticās, viņi arī spēlē uz tevi un vienkārši atliek bumbu iemest grozā, un tad var iemest, cik tu gribi punktus. Kā tu redzi Ventspili līdz šim, un vai šī spēle varbūt ir kaut kāda īpašāka nekā citas spēles? Ventspils ir mūsu sīvākais konkurents, lai ar kur mēs ietu, nu, mēs gatavojamies uz visām spēlēm vienādi, un nav tā, ka kaut kādas savādākas sajūtas, kad mēs spēlējam pret universitāti vai pret Ventspili vai pret Liepāju vai Ventspili, vispār nav nekā tāda stresiņa mūsu vecumā nav vairāk, bet mēs, protams, vienmēr gribam aizvadīt to labāko spēli. Jāsaka, ir kārtīgs kapiņš, nu, neko jau, vai līņiem ir lielāka rotācija, nu, mēs liksim savu gaļu pretī, vairāk jau neko. Noteikti viņiem ir labs saspēles vadītāju duo, tur noteikti to jātiek, garais gals ir, nu, viņiem ir garš soliņš, un tas, principā, garš soliņš, ar to mums būs jātiek galā, un mēs varam likt savus 6, 7, 8 spēlētājs pretī, un mums jāiztur garais gals saspēles vadīt, nu, solīdi viss. Mums jāaizved savu labākā spēle, un es domāju, ka būs labi. Tas bija Renārs Magone. Viņš dalījās savās pārdomās gan par savu 33 punktu spēli pret Talteku, gan arī par gaidāmo dueli pret Ventspili. Reini, tevi nepārsteidz šie 33 punkti pret Talteku Renāra izpildījumā? Nē, protams, es atveru protokolu, es redzu 33 punktus pretim, viņi tur parasti nestāv. Skaidrs, ka tādā ziņā tas iekrīt acīs, bet kaut kādā mērogā, kā jau viņš teica, arī īpaši ņemot vairāk kā ugru spēlē, tur ir labi metēji, nu, ja viņi tiek pie vairākiem metējiem pēc kārtas, skaidrs, ka gan Magoni, es domāju, citas reizes apsītis, tas pats Lassenbergs, nu, viņi var tūtiem 30 punktiem samest, kaut kādas paralēles pat var vilkt Ventspili, varbūt mazliet citādāk tā, tas veids, kā viņi veido uzbrukumus, bet tur talants un mešanas prasmes pilnībā noteikti ir pietiekami labas, lai gal galā viņš vienreiz jau iemet 33 punktus LBL spēlē, kāpēc lai cenot tik galvenais. Nu, ar Magoni kā piekto numuru ogrē patiesībā jau pat vēl vairāk tikai paplašina laukumu un spēlē atbilstoši to tam savam basketbolam, ko arī viņi vēlas spēlēt.
Varbūt, ja tiek meklēts papildinājums, par ko arī daudz ir dzirdēts, ka tā tas varētu būt, ka Ogre meklē papildinājumu garajā galā, tad jāmeklē tieši līdzīgi tipu spēlētājs. Vai tomēr tu redzētu, ka ir jāmeklē tāds klasiskāks centrs, kā piemēram pirms gada tas bija Jucics? Es domāju, ka pat mazliet mazāk nozīmes ir tam, kā viņš spēlē uzbrukumā, īpaši pie esošiem apstākļiem. Es pieņemu, Latvijas klubu nevar būt ļoti izvēlīgi, un ja nu, man personīgi vajadzētu nolūkot kaut kādu vienu prasmi, es galvenokārt meklēju tādu, vismaz, lai viņš var izpildīt darbu aizsardzībā, es domāju, jo to var vienkārši, tā ir lieta, ko centrs var pienest vairāk klāt, kas šobrīd nav sastāvā, un tā būtu lielākā pievienotā vērtība. Nu, jāatrod tādu, kurš var spēlēt labāk postā. Bet viņš izdara darbu aizsardzībā. Nu, tad, lai ir tāds, ja ir rociņi, protams, viss labi, lai ir ar rociņu. Nu, skaidrs, ka uzkrītošais piemērs ir Kaspars Bērziņš. Cik es saprotu, šobrīd viņš arī ir trenējis savā dzimtajā pilsētā, bet pagaidām laikam vēl nesteidzis gluži, pat ne tikai Ogrē. Vispār kādam pievienoties, redzēsim, kā būs ar viņu. Nu, ja būtu tieši viņš vai viņa tipāši spēlētājs, domāju, viss, protams, ir perfekti, jo nu, Bērziņam ir tās stiprās puses, kas šobrīd komandā tieši nav. Nu un vēl pagaidām Ogre ir meklējusi papildu spēkus leģionāru izskatā ārējā līnijā. Mazie spēlētāji vairāk ir bijuši, un pagaidām laikam neviens īsti nav pārliecinājis. Šobrīd esošais kanādiešu basketbolists ar Somijas piederību arī, viņš arī, nu, vismaz pagaidām īpaši neizceļas. Nu, tu redzi, ka viņiem ir vajadzīgs papildinājums tajā īsajā galā? Es teiktu, ka var iztikt. Man personīgi tā šķiet, es saprotu ja, vai no sirsniņa kā ģenerāla menedžera puses vai vispār no kluba vadības puses, ka gribas kaut kādu iekšēju konkurenci, gribas vienkārši dažādākas opcijas, tas viss ir skaidrs. Domāju, nav treneris vispār Latvijas Igaunijas līgā, kurš tādā komandā, kur ir tikai vietējā spēka, atteiktos, ka ir tāda kaut kāda leģionāra piešpiece. Bet, nu, man neesmu katru minūtu redzējis, ko viņi pavadījuši laukumā, bet nu, man ir grūti bija saskatīt tādu izteikti pievienoto vērtību. Par ļaunu nenāk, bet es… Nu, bet atņem minūtes lāstiņam. Nu, tas, jā, Latvijas basketbola perspektīvā, protams, es domāju, par ļaunāk. Ogrē šī sezonas kontekstā nu, kaut kādu papildu pievienotas spēlētājs ir, ar kuru var bagātināt rotāciju. Bet, nu, skaidrs arī varētu būt tas, ka šādu spēlētāju ir vieglāk atrast nekā kādu, kas ir 20 un māk noskrēt no gallīnijas līdz gallīnijai. Tāds spēlētājs tomēr visticamāk ir pieprasītāks un maksā vairāk, un mēs vispār mēs šeit visā Latvijas Igaunijas līgā redzam, ka centimetri ir problēma. Tas pats Kalevs, nu pats spēlē pret VF, nu viņam arī, es teiktu, tur viens reāls centrs tikai Zigmārs Rēmā, tomēr ir ceturtais vairāk. Jurkatams, kurš nāk no Soliņa, arī ceturtais numurs. Maz komanda ir tāds, kas var izteikt, izcelties. Varbūt tā ir tāda līgas nu, iezīme kā tāda. Nu, Itālija arī viss spēlē ar ļoti viegliem sastāviem. Nu, divas metēja tauts man šeit. Vispār vēsturiski, un Igauņiem es nezinu, kur viņiem pazūd tie visi 20 cilvēki, kur viņi aiziet. Aizbrauc uz Baskoniju, vispār nezinu, aiziet volejbolā, varbūt populārākā sporta veidā daļai brīžiem vismaz. Nekā basketbolā, kādās konkrētās pilsētās. Tā kā, un Latvijai, protams, arī visi labie centra spēlētāji var atrast darbu ārzemēs. Un te mēs runājam par kaut man šeit 10 spēlētāju sarakstu. Ne tikai izlases spēlētājiem, bet par visiem dāviem rozīšiem. Un tā tālāk un tā joprojām. Artjoms Butņakovs, Ronalds Zaķis. Tā kā, ja tu esi labs, tu vari nopelnīt naudu ar centra pozīcijas amplua. Un es domāju, šobrīd tas viss izcils sakrīt, ka lūk arī Ogres piemērā, nu viņi tad liek magonu un apsīt 4. 5. Numura pozīcijā vajag, viņi savu darbiņu paveic un spēlē caur uzbrukumu, ja nevar citātāk. Nu, 5. novembrī tātad abas komandas tiksies savā starpā pirmo reizi šajā sezonā un spēle norisināsies Ogrē. Kādu spēli tavuprāt mēs varam sagaidīt? Ui, es domāju, ļoti aizraujoši un ir interesanti galotne. Es interesi pēc apstījos, kā ir nu, pēc tādas vieglākās padziļinātās stacijas abām komandām gājas, proti uzbruku punkti uz 100 uzbrukumiem uz aizsardzībām, interesanti abām ir 113-96. Gan arī kā spogulis, nu, gan arī līdz ar komatu precīzi vienam pret otru. Es domāju, tas labi parāda, ka tās arī spēlē kaut cik relatīvi vienādi man šeit izpildītajos stālmetienos, tās ir blakus viena otrai ļoti līgā. Ogrei otrais rādītājs izpildītajos trīspunktniekos Ventspilī trešais, tā kā būtībā viens metiens vidē spēlē tikai šķirā abas komandas izpildītajiem metieniem. Es domāju, vienīgā stilistiska atšķirība ir, ka varbūt Kristaps Dārgais vairāk uzņems spēli kā tāds pseido saspēles rīdēs, lai gan patiesībā viņš bieži spēlē par 5. Numuru, viņš var savākt atlikušo iet pār laukumā veidot spēli Ventspilī, tas vairāk noteikti tādā izpratnē, ka bezmaz vai katrs, kurš tiek pie tās bumbas, var uzsākt. Un tur tas viss noteikti var būt brīžiem plūstošāk, bez tādām apzinātām pozīcijām, ka tu darīsi to, bet citādāk ļoti līdzīgas komandas. Un grūti pat spriest, vai tās mājas zāles priekšrocības kaut ko dod. Pagājušā sezona vispār bija tur paradoks, uzvarēja vienmēr viesos esošā komanda. Es zinu, treneram Foglam
Bet īsti varbūt viņš tā nevar izskaidrot, bet no tādas basketbola romantikas perspektīvas ļoti patīk, piemēram, Ogres zālē spēlēt. Tā kā acīm redzot visi vienkārši arī priecājās, ka tur ir skatītāji, tur ir laba atmosfēra. Un gal galā nu, viņi visi spēlē, lai kādam būtu prieks, lai viņi paši gūtu pozitīvas emocijas. Es domāju, tādā absurdā ziņā tā Ogres mājas priekšrocība iespējams nemaz nav tik liela priekšrocība, nu, tādas vienas spēles kontekstā, jo kāpēc lai tu labi nespēlētu labas publikas priekšā? Nu, tas nenozīmē to, ka ogreniešiem nav jāt atbalstīt savu komandu klātienē. Noteikti ienāk. Skatāmies spēli 5. novembrī gan klātienē Ogrē, gan tiešraidēs TV4 un sportcentrs.com. Bet mēs raidījumu noslēgumā mazliet pamācīsimies igauņu valodu. Drošākajam kazino Latvijā jauna un jaudīga starta paka. Ienāc Pafbet LV. 5 gadi šķiet gan ilgs laiks, lai iemācītos kādu svešu valodu. Īpaši, ja ikdienā tu tiecies ar cilvēkiem, kas runā šajā valodā. Latvijas Igaunijas līgai šī ir 5. sezona. Un tāpēc mēs aicinājām Latvijas universitātes un Rakveres Tarvas basketbolistus pārbaudīt savas zināšanas attiecīgi igauņu un latviešu valodās. Kā gāja, skatāmies. This is basketball termin. Yeah. Vairāk šis jāmin? Oh, I do like this also. Oh, it's just trick. Okay. Igaunija. Estonija. Igaunija. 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 Inbound. Maybe a coach? Assist. Free throw? Igaunija. Estonija. Estonija? Really? Kolme punkti vise. 3-point shot. Kolme punkti vise. Kolme punkti vise. Otrais numurs shooting guard? Nē. Kolme punkti vise. Kaut kas punkti un visi punkti. Tā, varbūt trīs punktnieks. Tablo? Tas varētu būt trīs punktnieks. Gros. Basket. Cross. Crossover. Cross. Cross. Ugly. Like center maybe. Cross. Out. Palikautus. Turnover. Palikautus. Palikautus. Vispār pēc grieķu valodas vārda kaut kādu liekas. Palikautus, kautus, palikautus. Auts? Varbūt tās treneris? Es tiešām nezinu, pārtraukums varbūt. Tiesnesis. Tiesnesis. Referee. Tiesnesis. Tiesnesis. Oh, I think I know this one. Maybe it's technical foul. Tiesnesis. Technical foul. Tiesnesis. Maybe turnover. Joks. Joks. Teammates. A referee. Referee, tiesnesis. Tiesnesis, ok. Laupāl, rebound. Laupāl. Laupāl. Es domāju, ka tā ir atlēkusi bumba. Man liekas, ka kaut kas lauva vai kaut kas tāds bija atlēkusi bumba. Es nezinu, ko lapa. Lauva. Sporta hale. Alejups. Mankustība, crossover. Mankustība. I think it's point guard. Mankustība. Rebound or turnover. Pealtpanek, a slam dunk. Pealtpanek. Pealtpanek. Nav nejauts. Piezīme. Varbūt bloķēts metiens. Aizsardzība. Defense. Oh my, that's tough. Aizsardzība. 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 Maybe assist. Aizsardzība. Ticket.
game ticket, maybe. Block. Maybe it's like Shashlik. I really have no idea. Hyppeball. Jump ball. Hoopelpal. Humpals. Hoopepal. Hoopepal. Caurgājiens. Es zinu, kaut kas krieviski nāk vārdā, papāl, kaut kas pazuda. Galvenais treneris. Tas gan ir alejups, nē? Soda metiens. Free throw. Soda metiens. Soda metiens. Some type of soda, I think. Steve! Pre-game drink or something. Like vitamin soda or something. No. Vahetloige stīl. Vahetloige. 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 Tribīns, es nezinu. Treners? Man kaut kas ar Pērnavu asociējas, es īsti nezinu kas, bet varētu būt sporta halle vai kaut kas tam līdzīgs. Ģērbtuve, dressing room. Ģērbtuve. Ģērbtuve. Like some kind of fruit, I don't know. Coach? Megujot, point guard. Mangujucht. Magnujucht. Saspasadītājs? Kaut ko just. Man uzreiz ar mango asociējas, bet es zinu, ka tas nav ar basketbolu. Okay. Kļūda. Turnover. Kļūda. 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 I think it's mud. This is out? No? Maybe it's a gold medal or something? Gold? No? Vojtskond. Team. Vojtskond. Komanda? Un vispār ar mašīnu asociējas kaut kādu. Valsts? Nezinu, tiesnesis varbūt? Tā kā voice message, valsts ziņa. Tā kā balss ziņa. Voice mail. Svilpe. Whistle. First thing comes in mind is summer, but I think it's not true. Svilpe. Maybe a crowd? Svilpe. Whistle, maybe. Turnovers? Shoes. Socks. Keskmängija. Center. Keksmagnija. Izklausās pēc šokolādes. Tad varbūt otrais numurs, tā kā aizsargs, vieglais uzbrucējs vai tam līdzīgs kaut kas. Pārķerta bumba. Ko dangīni izklausās vēl. Nu, trīs gadu laikā esmu vienu vai divus vārdus iemācījies. Kā noderēja beidzot tas, ka plus mīnus zināja, kā ir atlēkusi bumba. Un mēģināšu uzlabot zināšanas, tā kā piedodiet igauņi, bet varbūt nākamreiz. It's really hard. Like, I had nothing in my mind. Like, it was empty, like, you have some weird words. Jā, es vispār neko nesapratu, kas notiek. Es nesapratu, kā var iedot tādus vārdus. Reinī, ko tu proti igauņu valodā? Kad gājas grūti, pamatfrāze kaut kāds tikai tere. Slēvi no teicieni par situ rutu un to otru daļu, ko laikam nevajag teikt. Korfpalu, nē, man būtu, es tur varbūt atlūk šo bumbu būtu paņēmis tīrus faktu, ka basketbols man kaut ko iedevis. Pats nosaukums beidzās ar bumbu, bet citārāk, nē, grūti valoda. Lietuvā vieglāk ir. Jā, jāteic arī man pēc 5 gadiem, kādu reizi paskatoties arī Igaunijas vietējās līgas protokolos, joprojām ir grūti saprast, kas ir domāts ar kādu apzīmējumu. Bet mēs noslēgsim mūsu raidījumu, jo nākamreiz tiekamies jau pēc 2 nedēļām, pavisam drīz. Laikā, kad turnīrā būs iestājusies pauzīte, izlošu pārtraukumu dēļ, atskatīsimies uz sezonu līdz šim, jeb līdz tam. Un noteikti pieskarsimies arī Latvijas valsts vienības gaitām, arī Latvijas Igaunijas līgas kontekstā. Paldies, Reini, ka viesojies, bija prieks to satikt. Paldies, ka uzaicināji, prieks to arī satikt.
Paldies arī jums, kas skatījāties. Mēs ar jums tiekamies jau pavisam drīz. Nākam uz spēlēm klātienē. Skatāmies tās TV tiešraidēs un noteikti sekojam arī līgas sociālo tīklu kontiem. Arī tur dažādas papildus lietiņas, kā piemēram iknedēļas topi ar labākajām epizodēm. Protams, visa informācija par līgu un par aktuālo spēļu kalendāru pieejam arī līgas mājaslapā. Tiekamies! Tiekamies basketbolā!